Vai pirms puča bija kaut kādas nojausmas par to, ka tāds varētu būt? Man tas bija pilnīgi pēkšņi. Varbūt es to laiku netik ļoti aizrāvos ar ārvalstu mediju telpas, nu, teiksim, analizēšanu, jo es tā kā dzīvoju tiešām nacionāli šaurā informācijas lokā, kaut kā neizjūt nekādu nepieciešamību, jāsakot pasaules notikumiem, varbūt klausoties kādas ārvalstu medijas. Tiešām neizjūtu, vai ne? Un līdz ar to man tas nāca pilnīgi pēkšņi. Es nezinu, varbūt, kad ārpusē jau nojaut kaut ko vairāk, bet priekš manis tas bija pilnīgi kaut kas negaidīts un pilnīgi nesaprotams, jo es nevaru iedomāties, ka pašā, kā saka, padomijas sirdī varētu rasties kaut kāds augons, kas pēkšņi tur taisās vai ne, eksplodēt. Tas man galīgi ne... Jo mana pieredze rādīja, ka, lai nu kā, bet tur viss notika kompartijas stingrā uzraudzībā, un ja tur kāds kādu nomušīja, tad tas viss bija, kā saka, iepriekš saskaņots. Ja? Bet šitādi brīnumi, vai ne, tas pilnīgi, man nesapņos nerādījās, ja? Ka varētu notikt iekšēji. Nu, tik liels un ļoti nopietnas sprādziens vai ne, iekšējā sistēmā. Kā tu sagaidīji puču? Es sagaidīju tā, ka man bija paredzēts brauciens uz Vāciju. Atkal par savām vidas lietām, mēs par Rīgas attīrīšanas iekārtām. Mēs bijām uztaisījuši jau projektu un gribējām viņu tur eksponēt un rādīt citiem un arī atkal tur prasīt inženieru tehnisko palīdzību tajā būvniecības laikā. Un bija jau sarunāts ar tā laika Rīgas ūdens šefu Uldi Bambi, ka mēs dodamies uz ārzemēs. Un tad bija puču un viss bija spiests atmainīt savu braucienu. Un mēs atkal atgriezamies pie šīs sēdes augstākajā padomē, kur mēs tātad pilnā mērā atjaunojam šo tātad novācām visus tos pagaidu risinājumus, kas nu mums bija. Pasludinājām sev par neatkarīgu valsti līdz galam. Pieņēmām šo vēl vienu neatkarības dokumentu. 21. Jā, tas bija kāds jūlijas, jā, vai? August. Kad mēs šo dokumentu vai ne pieņēmām. Un tad jau, tā sekošana notika jau caur tālrādi. Un, ja mēs sakām līdz, nu, kā tad atrisināsies šī problēma tieši jau Maskavā. Un tas karatspēks tur un viss tā ēks apšaudīšana un viss tas bija tāds, nu, kaut kas neiedomājams, vai ne, ka tādas lietas var notikt. Un tad, kad jau bija diena vai divas pagājuši no tā lūzuma brīža, vai nekad, ka nu izskatījās jau, kad ir pareizā virzienā, un atkal nāk zvans. No Uldis saka, klausies, braucam, nu jau viss tā kā ir garam, vai ne, braucam. Tu esi, bet vai tā prāmiņa tagad iet vispār? Mums bija jābrauc ar mašīnu līdz Helsinkiem, un tur mēs tikām pāri uz Zviedriju, un tālāk uz Zviedriju, un par ziemeļu loku uz Vāciju. Viņš saka, jā, es pazvanīju, viss notiek, vai ne, prāmi atkal kursē, vai ne, varam doties, vai ne, un viņš atbrauc man šeit pagalmā un savāc, un tā es puču atstāju nedabriedušu un aizbraucu uz ārzemēm, vai ne, uz šo Vāciju, un tālāk sekoju līdz notikumiem jau tur. Un tad tas stāsts ir tāds, kā mums tur sagaidīja. Es nekad vēl, līdzīgi kā 4. Maijā, kā mūs sagaidīja mūsu iedzīvotāji, tā pēc
Puča mūs sagaidīja vakar Eiropā. Vienalga, kur mēs ieradāmies, mūsu viesnīca bija pa brīvu, vakariņas tika uzsauktas, mūs rādīja kā tādas eksponātas, nekam mēs esam no tās trakās valsts, viņiem ir tur vēl juka, vai ne, cik mēs tur neatkarīgi, cik mēs tur neneatkarīgi, vai ne, viņi teica, mēs no tās trakās valsts, kur šitās viss puči notiek, un šitie tie brīvības, kā saka, vēstneši šeit, vakar Eiropā, nu tiešām tādu attieksmes atkal nebija ilgi redzējis gan Dānijā, kur mēs bijām, gan Vācijā, visur mums tā kā no ģimenes uz ģimeni pavadīja un rādīja kā eksponātus. Ja, tā kā tas brauciens man atkal ir ļoti no tādās siltās atmiņās, no tik siltas uzņemšanas, jo un tad mums arī šī brauciena laikā, mēs braucam ar privātu mašīnu vienkārši no punkta A uz punktu B un tā tālāk, un tad, nu jā, tad viņi mums stāstīja, kā tas viss ieiet tajā atrisinājumā un kas notiek, un jā, tad mēs sapratām, bet, nu, jāsaka tā, ka tā tad puča noslēguma balli es Latvijā palaidu garām. Saki, kāda atšķība bija atmosfēra augstākā padomē barikāžu laikā, kad arī bija apdraudējums un puču laikā? Tad, kad barikādes bija, tad mums bija tā kā tāda iekšējā tāda drošības sajūta. Iekšējā drošības sajūta, tā iedzīvotāja un tā vienotība, ja? Puču laikā es to neizjūtu. Puču laikā es izjūtu, ka tas jau ir, nosacīsim, ārpus telpas, ārpus mūsu telpas notikušs process, kur mēs īsti nevaram iespaidot un nezinām, kā sevi izpaust. Ja? Man bija, nu tā, kad no manas darbības net sevišķi daudz atkarīgs, apmēram tāda sajūta, kur pretī barikāžu laikā man likās, ka nu, mēs tā kā rakstam šo vēsturi. Ja, tad puču laikā man likās, ka citi rakst vēsturi, mēs esam nu, tā kā ierauti. Vai ne? Un es īsti nezināju savu vietu. Ja? Teiksim tā, es nesapratu, ko tur var līdzēt tajā, jo tas notiek, nu, kā saka, kaut kas vulkānam līdzīgs, ja? Kur nu, tev neviens neprasa, vai ne, neko. Vienkārši notiek. Tev jādzīvo tajos apstākļos. Tajos gados, kamēr pastāvēja augstākā padoma, vai, un arī pēc tam, kad tu biji Rīgas domē, vai tu pamanīji, vai kāds no mūsu bijušajiem pretiniekiem izmainījās un sāk labāk saprast, ko mēs esam izdarījuši? Jā, nu, es daudz tādas redzu, es ļoti, nu, piemēram, Vidauskas ļoti cienu, vai ne, un kā viņš strādāja pēc tam, nu, Daugavpils domē, ļoti tālredzīgi, ļoti iedzīvotājiem draudzīgi, es gribu teikt, saimniekoja, ja, un politiski viņš bija mainījis savu uztveru un attieksmi pret latviešu valodu. Bet daudzām lietām. Tā kā es redzēju, jā, tādas kolēģis es redzēju daudz, kas tiešām ir, nu, viņi vienkārši saprata, ka jā, laikam mēs dzīvojam drusku citā domās, savās domās dzīvojam drusku tā kā retrospekcijā, vai ne, laiks ir mainījies, Latvija kļūst neatkarīgi, viņi ir izvēlējušies šo ceļu, cilvēku vairums to atbalsta, tas viss notic demokrātiski, nu, tad ko tam mēs ar? Vai ne? Daram to pašu. Un pat ar tādu, nu jāsaka, ar tādu daži no viņiem ar lielu tādu pienākumu nastu, vai ne, to darīja. Atjaunotā valstī veidoja savu, vai tur pilsētu, vai tur novadu, vai tur domē, kādā strādāja, vai ne? Un es domāju tā, un viena daļa, ko es redzēju, kas man pavisam tā komiski likās daži, no viņiem atgūl liels īpašums un kļūp par lieliem biznesmeņiem, vai ne? Nu, tād, no tāda komunista par
par kazaka lielu īpašumu turētāju. Ja? Par buržoju. Jā, par buržoju. Un tas bija tāds nu, viskomiskākie gadījumi. Vai ne? Man liekas, Aleksejevs vai kurš jā, jā, tur dabūja tās mājas atpakaļ. Vai ne? Un es tur kafejnīcas izbūvētas un tas jau ritīgs buržojs jau palicis. Vai ne? Šeit tev bija komunists, vai ne? Ja Puč būtu uzvarējis, vai tu būtu pieņēmis piedāvājumu emigrēt no Latvijas? Grūts jautājums. Ja tas būtu dzīvības un nāves jautājums, droši vien. Ja, bet ja izdzīvošanas būtu iespējama Latvijā, tad es paliku te. Bet, nu, tas ir jāskatās, cik vienmēr tas skarbums, vai ne, kā tas ir, jo kā saka, ģimene aizstāvēt, es noteikti būtu centies pa katru cenu, tas tā būtu, jā.